Mazliet pāri 8:00 no rīta, Rīgas centrs. Saule jau sāk svilināt un ielās ik pēc brīža parādās pa kādām elektroskrēriteņu vadītājiem, kas steidzas uz darbu. Daļu no viņiem pārtver ceļu policija, lai pārliecinātos, vai braucējiem ir tiesības piedalīties satiksmē. Labrīt! Apstāsimies! Man ir viss oficiāli. Ļoti jauki. Ir jums vadītāja tiesības? Jā, ir. Tūlītās. Kādas kategorijas? Vieglais auto. Policijas reida mērķis ir pārbaudīt gan iespējamu reibumu, gan skrējriteņa reģistrācijas faktu, gan braucamrīka vizuālo stāvokli. Braucējiem tiek ieteikts lietot arī ķiveri. 14 līdz 17 gadus veciem jauniešiem tā jāliek obligāti. Nu, veiksim pārbaudīt. Pūšam ierienas ienālūdu. Paldies! Skatāmies rezultātu. Jā, viss kārtībā. Lai gan visi steidzas un tiek mazliet aizkavēti, skrējriteņu vadītāji piekrīt, ka šādi reidi ir noderīgi. Pašiem pieredze dažāda. Daži regulāri novēro citu braucēju pārkāpumus. Kārlis secina, ka biežākie pārkāpēji ir nomas skrējriteņu izmantotāji. Tas ir ļoti bīstami, jo viņi jau neskatās, kā brauc. Viņi jau pirmo reizi uzkāpa tā skūtera un brauc tā, kā viņi zina. Protams, tas ir jāizvērtē. Ja? Tas nav jebkuram. Ja? Tā nav rotaļlieta, un tas ir diezgan bīstams pasākums. Tāpat redzam, ka brauc divatā un dažādu veidu tādas interesantas manevras veids, kuras droši vien nevajadzētu darīt, kas ir arī bīstami. Nu, pa diviem regulāri brauca nomas tiem ritiņiem. Jā. Un, lai gan šorīt viss mierīgi, kā nāk vakars, biežāk parādās braucēja reibumā. Sots par to var sasniegt 170 eiro. Braukšanas kultūra kā tāda uzlabojas, bet šie te pārkāpumi galvenokārt paliek vien un tie paši. Tas pats reibums, divatā ar pasažieri. Arī skrējriteņu operācijas speciālisti apgalvo, ka drošības situācija esot uzlabojusies. Piemēram, pašu pakalpojumu sniedzēju sensori fiksē gan līkumošanu, gan agresīvu braukšanu, gan sadursmes. Un secinājums, ka pārgalvīgo manevrētāju skaits ir mazāks par 1%. Pašlaik viens no sarežģītākajiem uzdevumiem ir pārliecināt nebraukt divatā, jo īpaši ar bērnu. Bērns ir tieši līmenī ar stūri, un ja notiek kaut kāds negadījums, tad tieši bērns tas, kurš saņem potenciāli vislielākos ievainojumus. Valsts policija piebilst, ka šādi reidi ik pa laikam tiks atkārtoti, gan rīta, gan vakara stundās. Zandozo valodīt Garspuļakevičs, Latvijas televīzija.